Labdien! Mani sauc Andris Gulbis. Esmu Silijas pārstāvis. Un šodien pastāstīšu kopējo apskatu par miglotāju Kuhn Lexus 3000. 3000 modelis, 3000 litru ietilpība. Maza ekskursija par miglotāju, vispār kopējais apskats, kas ir kas. Bet varbūt kāds cilvēks pirmo reizi mūžā redz un nesaprot, kas tāds ir. Sakabes dīstele. Šajā gadījumā šim aprīkojumam ir stūrējošā dīstele. Šeit ir viens cilindrs vienā pusē, otrs otrā pusē. Šeit pa vidu ir potenciometrs, kas saprot, kādā pozīcijā dīstele atrodas, un otrā galā otrs sensors ir uz traktora, kas nav ne uz tapām neko, bet saucamais žiroskops, kas leņķi saprot. Kardāna vārpsta, piedziņas kardāna vārpsta, 540 apgriezieni minūtē, maksimāli apgriezieni, sulknis 280 litri minūtē, membrāna sulknis. Ražotājs Hanover Rover Berry ar šajā gadījumā arī ar zilajām membrānām, kas vairāk piemērotas šķidrajiem minerālu mēsliem. Mehāniski atbalsta kāja. Šajā gadījumā mums ir divas trubas nepieciešams tikai eļļas barošanai, pastāvīgā plūsma. No sekcijas pastāvīgā plūsma un brīvā atplūde. Uzsvaru brīvā atplūde vislabākais ir pa taisno bakā, bez liekas eļļas pretstības. Ideāli būtu, ja būtu līdz 5 bāri pretstība, bet var būt arī līdz 10 bāri. Bet tas nav mans izdomājums, tas ir rūpnīca vienmēr iesaka, un visbiežākās problēmas ir ar hidrolikā kaut kas ir. Tad, principā, būtu jāsāk ar brīvās atplūdes pārbaudi. Tad, ISO būs aprīkojumā. Šajā brīdī mēs esam šeit ārā izlikuši, pievienojuši vadu. Darbinam no akumulatora, lai nav lieka trokšņi no traktora un vispārējās griešanas un tā tālāk. Tad aprīkojumā iesūkšanas caurule augšā viņa stāv. Viņš ir jauns neizpakots miglotājs doto brīdi. Mehāniskais līmeņa rādes. Ir, protams, iespēja arī elektrisko pludiņu saucamo, bet šajā versijā ķīmijas ieskalošanas tvertne, saucamā operatora darba vieta, kur notiek šeit uzsūkšana, un pa šito pēc tam vēl tuvāk pievērsīsimies arī konkrēti pie ieziemošanas un tā tālāk. Izstāstīšu, kā viegli vispār saprast, operēt ar tiem vārstiem. Tātad alumīnija stienis, šajā gadījumā 24 metri, bet visā garumā alumīnija stienis, izņemot aizmugures vidus daļu, kas nozīmē viegls, pats svarīgākais viegls. Līdz ar to nav nepieciešams ļoti sarežģītas amortizācijas sistēmas, lielām jaudām paredzēts un tā tālāk, jo alumīnijas pats par sevi ir viegls. Labi, ņemam nost lielo vāku. Viņš ir arī gana smags. Tas tā, lai kurš katrs pagalma bērns netiktu tur klāt. Jo šeit ir tā, neteiksim, ka miglotāji sirds un dvēsele, bet svarīgi dzīvībai svarīgi orgāni. Tad šeit aizmugurē mums ir hidrauliskais dalītājs ar vārstiem. Tad cik mums ir viss elektriski vadāms no joystika vai no termināļa, no traktora kabīnes, vienvārds sakot. Tad šeit elektromagnētiskie vārsti. Uz augšu, uz leju, reisais leņķis uz augšu, uz leju, labais stieņu bloķēšana, atlocīšana, salocīšana, vairāku pakāpi, katru pusi atsevišķi var salocīt un tā tālāk. Tātad šeit ir hidraulikas sadaļa, un augstāk jau šeit mums ir
tā saucamā miglošanas stieņa armatūra, sekcija motoriņa. Cik sekcijas, tik motoriņi. Jebšu cik motoriņi, tik sekcijas. Šajā gadījumā mums ir aprīkojums, kad ir miglotāja stieņas sadalīts sekcijās. Ir, protams, arī, kad katrs sprausls atsevišķi slēdzās iekšā ārā ar elektriskiem vārstiņiem. Tas ir atkal cits aprīkojums. Un šeit ir divas augšā viens no svarīgākajām arī kastēm. Tātad viena ir hidrauliskā saucamā kartes schēma, no šīs plates tiek vadīta visa hidrosistēma, un no šīs plates visa miglošanas sistēma. Tas ir spiedieni, caurplūdes un viss pārējais. Tad ir šeit šis zaļais caurplūdes mērītājs. Un šeit aizmugurē arī nodublēts mehāniskais manometrs, lai šeit arī no aizmuguras regulējot šīs atplūdes, lai varētu vadīties. Nepieciešama kaut kāda papildus servis darba vai vēl kaut kas, tad arī aizmugurē varam vadīties pēc tā visa. Laikam jau no aizmuguras tad viss. Tilts as platums ir pārstādāms. Jā. Priekš turējošās dīsteles ir otrs žiroskops arī aizmugurē uz tilta. Respektīvi sanāk, ka tās turēšanas sistēmas sastāv no 3 sensoriem. Viens žiroskops ir uz miglotāju, otrs uz traktora. Tad, kad viņi abi maina pozīcijas, tad viņš saprot, kurš kurā leņķī ir, un tad līdz ar to stūrē viņi seko traktoram. Un savukārt tas pa vidu, kurus iepriekš minēju, saucamais potenciometrs, tas ir tikai priekš vidējās pozīcijas, lai nostādītu pa vidu precīzāk iecentrētu. Un, šeit ir daži droseļu vārsti vēl, kur mēs varam ieregulēt atvēršanas un aizvēršanas ātrumu. Bet pat cik mums pastāvīgā plūsma, tad uz katru izēju mēs vienkārši mehāniski regulējam, cik ātri atverās, cik ātri aizverās. Lai netiek lausts stienis un lai tā plūsma būtu sabalansēta. Tad šeit varbūt mēs varam redzēt sprausla aizsardzības, sprausla korpusiņi, visi paslēpt iekšā. Arī, ja teiksim, izgriežam kādu sprauslu, tad viņi ir vienmēr aizsargāti. Ja liksim kādu garāku pretvējas sprauslu vai šķidro minerālu mēslu sprauslu, tad attiecīgi šeit ir regulējams augstums, to stienīt iestumjam augstāk. Un tā sprausla mums tāpatās tiek paslēpta. Tātad šeit labajā sānā saucamais palīga materiālu kastīte, nezinu, kannām, instrumentiem vai jebkam. Pret aizripošanas zem ratiem, ko liek 3 stūri, šeit apakšā glabājās. Un vēl viena no svarīgākajām lietām šasīs numurs. Visa informācija par miglotāja ražošanu, sērijas numurs, kur ražots, kad ražots. Vienmēr sakot, tehniskā informācija arī ar rāmī iesistu šasīs numuru, to pasūtot rezervas daļas vai jebko. Pats arī MyKoon sistēmā, kad piereģistrē savu agregātu, tad vienmēr, protams, paudzīmē redzams arī šasīs numurs, bet vienmēr nenāk par skādi pārbaudīt. Mantu nodalījums abās pusēs, tajā pusē neparādīja, otrā pusē tieši tāds pats. Saucamais mantu nodalījums, arī aizsardzības līdzekļi, cimdi, maska, kombinzons, rezervas daļas, sprauslas korpusiņi, neaizmirstam zobirstīt. Zobirstīt neatņemama sastāvdaļa miglotājos, kas miglotie zinās. Tātad divas šādas, katrs savā pusē. Tad vēl šajā pusē ir, ja es teicu aizmugurē, ir divas galvenās vadības kastes, tad šeit ir pati galvenākā vadības bloks. Tas ir isobus, vadības saucamās smadzenes.
Nevienai, protams, no kastēm tiešu tad, kad kopjat tīrat savu miglotāju, kā saka, ar augstspiedienu mazgātāju virsū nelaižam ūdeni. Tad filtru sistēma. Šeit ir rupjais iesūkšanas filtrs, kas ir pirms sūkņa. Pats pirmais primārais ir iesūkšanas trubai. Augšā ir rupjais siets. Ja pildīšana notiek caur ārējo iepildi, tad nekas nav, bet vienmēr tad, jebkurā gadījumā, tad arī izies caur šito, kamēr aizies līdz sūknim. Savukārt otrs filtrs, kas ir mazāks, tas ir saucamais spiediena filtrs, kas ir aiz sūkņa. Tad vienkārši divi ceļi, divi kanāli, pirms sūkņa iesūkšana un kur sūknis dod tālāk. Tas pats arī būs otrā pusē, kad pie vārstiem, regulācijas vārstiem, kad runāsim, viegli saprotami, viens ir no kurienes, otrs ir uz kurieni. Šeit par sūkni vēl nedaudz. Šī ir sūknim saucamā gaisa membrāna, kas palīdz kompensē sitienus. Šajā gadījumā, kamēr jauns miglotājs, ticamākais uzlīmīt ir virsū, bet lietošanas instrukcijā arī ir sīks malka aprakstīts, bet apmēram vidējais, respektīvi parasti darba spiediens, tā kā šeit arī ir uzrakstīts no 3 līdz 12 bāriem. Ja ir darba spiediens, tad iekšā jābūt gaisam no 1 līdz 3 bāri. Tā kā orientējošais 1,5–2 bāri un, kā saka, priekš visiem derēs un būs derīgs. Sūknis, jā, virzuļu tipa membrānu sūknis. Iekšā sūknis pats ir uzbūvēts kā dzinējs, respektīvi kloķvārpsta virzuļi cilindrs. Tad tas nozīmē, ka iekšā parastā motoreļļa. Un tas, ka, teiksim, iedarbinot miglotāju sūkni, eļļa nedaudz pakrītās, tas ir normāli, galvenais, lai viņi ir līmenī. Un viens no biežākajām defektācijām, kad mēs zinām, ka kaut kas nav labi ar membrānām, tad respektīvi vai no eļļa pazūd, tad tas nozīmē regulāri sekot eļļas līmenim līdzi. Ja eļļa pazūd, tad varam rēķināt, ka viss ir slikti vai tuvojās slikti. Vai otrs variants, ja eļļa paliek pārāk daudz un sāk putoties, tad arī sanāk, kad ūdens vai ķīmija nāk klāt. Sūkņi atbilstoši parasti ir pēc stieņu platumiem, miglotāja lieluma un ar to, ar kādām normām tiks strādāts. Vai tie šķidrie minerāli mēsli un tā tālāk, to saimnieks sakomplektē ar pārstāvi pēc izvēles, bet tas vidējais aritmētiskais ir 260–280 litri minūtē. Tālāk jau ir 360, tad ir 400 litri minūtē, tas ir bišķīt citādāk zemspiediena sūknis, bet ar lielāku ražību. Tad ir arī 700 litri minūtē kombinētais variants, kad šeit divi stāv jau tandēmā, viens ar otru savienots. Tas ir, teiksim, 250 plus 250. Tas būs jau uz 500 litriem minūtē, tā kā variācijas ir daudz un dažādas. Teiksim tā, filtri nav tā kā traktoru tehnikai vai jebkurai citai. Filtri ir mazgājami, tīrāmi. Respektīvi, ja mums ir problēmas ar iesūkšanu, tad visticamākais šis te rupjais iesūkšanas filtrs. Šeit neskrūvējuši vaļā mums ir tosals, jo visi miglotāji no rūpnīcas nāk jau ieziemoti ar tosalu iekšā sapildīti, jo neviens nezina, cik viņi ilgi nostāvēs, uz kuru valsti ies un tā tālāk. Tad atskrūvējam vaļā, viņš ir sietiņš, izmazgājam, izpūšam, izmazgājam, liekam atpakaļ, un viņš mums tīrs. Un šajā gadījumā šeit arī filtriem ir atšķirības, ir dažāda rupjuma viņi, tie filtri pie netīrākiem ūdeņiem ir jāskatās. Un šeit ir spiediena filtri. Spiediena filtrs arī pārsvarā 3 dažādi rupjuma.
zils, sarkans, zaļš, vēl ir arī dzeltens, pamatā četras krāsas. Standartizēts ir, bet tas ir visiem ražotājiem starptautiski noteikts pēc rupjības. Respektīvi sarkans ir rupjākais, tad ir zils, tad ir dzeltens un zaļš ir pats smalkākais. Centrējošā plāksnīte, respektīvi šis ir dīstelē pa vidu, šī ir miglotājam pa vidu. Un, tā kā mēs vienmēr braucot, ja izslēdzam transportā stūrējošo dīsteli vai ko, mēs vienmēr šeit varam mehāniski redzēt, pārliecināties, vai tiešām viņi ir viena pret otru. Šajā gadījumā mēs redzam, kad ir šķībi, tas nozīmē, ka mēs brauksim, miglotājs ies mums bišķīt sāniski. Respektīvi, mums ir vienmēr divi. Viens ir mehāniskais, kā rezerve, otrs ir elektriskais šeit pa vidu, kur mēs ISO-bus datorā redzam jau. Un respektīvi, arī programmā ir iestrādāts, ja mēs pārsniedzam jau ātrumu, ja nemaldos 20 km/h, tad viņš jau automātiski atslēdz stūrēšanu un nocentrē jau vajadzīgā pozīcijā. Šeit mums ir atgriežamies pie operatora darba vietas. Operatoram jābūt divās vietās, bet nevienlaicīgi. Respektīvi, viena vieta ir traktorā pie stūres, otra ir šeit pie uzpildīšanās, ķīmijas iejaukšanas un vispārējā. Jā, tad šeit ir otrā pusē arī nolikta viņa. Parasti jau rezervas daļas atrodas otrā pusē, un šeit ir vienmēr cimdi kombinzons maska. Kā nu kuram ir iegājies cits traktorā glabāt, cits šeit. Tātad darba vieta, ūdens iesūkšana notiek pa šo. Ir arī opcija, kad ūdeni iepumpē ar spiedienu, bet tad ir atsevišķa pieslēga vieta. Šajā konkrētā aprīkojumā nav. Jo, ja pumpē ar spiedienu, tad ir pa taisno truba aiziet mucā. Šajā gadījumā mums šis ir pirms sūkņa. Tātad šeit mēs spraužam klāt trubu, iesūkšanas cauruli. Un līdz ar to, par cik mums šī ir ūdens ņemšanas vieta, tātad šitais vārsts, šī stūrīte atbild par to, no kurienes sūknis ņems ūdeni. Tā kā viegli saprast, no kurienes uz kurieni. Šajā gadījumā mums ir divas opcijas galvenās, vai nu no lielās tvertnes, kas ir augšā apzīmēta, vai nu mēs ņemam no lielās tvertnes, sūknis ņem ūdeni, vai nu ņem apakšā. Ja mēs pagriežam šādi apakšā, tā tad viņš ņems no apakšas. Un šeit mums tālāk ir atkal divas izvēles. Šajā gadījumā mums šis te vārsts ir ciet. Ja mēs vēlamies ņemt no šejienes, pagriežam vārstu uz tejieni, mums sūc no iesūkšanas caurules. Ja mēs vēlamies ņemt no tīrās ūdens tvertnes, tad vārstu pārgriežam uz otru pusi un sūknis sūks no tīrās ūdens tvertnes. Tīrā ūdens tvertne atrodas aizmugurē, bet aizmugurē centrā nosēdināta lejā, smaguma centrā pēc iespējas zemāk. Un tālāk ir otrs uz kurieni tad sūknēt. Šo te aizgriežam atpakaļ uz mucu. Otrs ir uz kurieni sūknēt. Miglošana, ķīmijas ieskalošanas tvertne uz šejieni. Tas ir, lai iemaisītu ķīmiju. Tālāk pa labi mums ir mazgāšana, skalošana. Šajā gadījumā gan mucas iekšējā skalošana, ja ir arī aprīkojumā saucamais augstspiediena truba ar pistoli, ārējais tieņu mazgāšanai un miglotāju mazgāšanai, tad arī uz šejieni jāpagriež. Vai ceturtā opcija, mēs varam vienmēr, ja miglotājām kādreiz kaut kas noticies, nevajag pat arī notikties,
Uzjaucām ķīmiju, uznāca lietus, sapratām, ka lietus turpinās nedēļu, divas, lai ķīmija neiekalstu miglotājā. Miglotāju mēs varētu izmazgāt, izskalot un nolikt gaidīšanas režīmā. Mēs ķīmiju varam, šeit pieslēdzam trubu klāt, pārpumpēt citā konteinerā, kur uzglabājās ķīmija un viss. Tad, kad pienāk atkal miglošanas iespējamība, čiks piespraužam iesūkšanas trubu, pieslēdzam pie šejienes, sūcam apakaļ ķīmiju. Tad pa šejieni mēs varam ar spiedienu, ar papildus sūkņa jaudu ātri izpumpēt, pārpumpēt kaut kur, vai vienkārši, ja ir bijis ūdens un vajag izliet, tad arī šeit ar spiedienu apakšā mums ir noliešanas pludiņš. To arī tagad vaļā neraušu, jo tosols ir iekšā. Bet vienmēr var iztecināt uz pašteci pašā apakšā un ar spiedienu. Tad vēl viens trešais vai ceturtais, ja te ir 1, 2, 3, tad šeit ceturtais viens no vārstiem ir maisītājs, maisītāja intensitāte. Līdz 2024. gadam šis te nebija atsevišķi izvilkts ārā, viņš bija iebūvēts proporcionāli, tad šajā momentā šeit ir izlikts ārā, kad mēs varam pastāvīgo maisītāju ielikt, respektīvi intensitāti. Ja stipri putojoši preparāti vai vēl kaut kas, tad mazāku intensitāti, ja nav, ja gribās aktīvāk vai lielāku ceļa posmu jābrauc, uzliekam uz lielāko intensitāti, bet brīdina to, kad ja ir lielākā intensitāte, tas nozīmē sūkņa jauda ir tik, cik viņi ir. Ja mēs uzliekam lielāko intensitāti, mums var aptrūkties darba spiediens darba procesā. Tā kā, ja mums pietrūkst un ātrumi ir pārāk lieli, tad vienkārši pagriežam proporcionāli mazāk, braucam, skatāmies, cik mums pietiek, un tad jau mēs nākotnē jau zinām, cik mums ir tas maksimālais, cik mēs varam uzlikt. Bet tā apmēram, es teiktu, uz pusi, pie 280 litru minūtē sūkņa, būtu 400 litri, 500 litru minūtē brīvi uz 100%, jo reāli uz kaut kādi 10 km/h braucot ar kaut kādiem 200 litriem uz hektāra, tad orientējoši tur maksimums līdz 100 litriem minūtē vajadzētu būt patēriņam priekš miglošanas, un tad pārējais jau var aiziet maisīšanai. Tā kā, apmēram uz viduci, tā kā droši, un tad attiecīgi skatīties. Un tad šeit mums vēl ir, šeit pašā skapītī augšā ir iebūvēts ūdens, tīrais ūdens roku mazgāšanai. Tur mēs varam iepildīt gan no augšas, bet no augšas nav vērti, tāpēc ražotājs ir padomājis, ka šeit, kur mēs skrūvējam vaļā, viņš tagad vaļā, kur mēs mazgājam rokas, šeit var uzspraust dārza šļūteni, parastais savienojams un iepildīt ar spiedienu iekšā. Ja būs pārāk liels spiediens, var būt, bet neko baigi īpaši sabojāt nevar, jo vienmēr ir elpošanas caurumiņš augšā. Principā piesprauž, lēnām pilda, jau pa augšu sāk tecēt ārā tīrais ūdens, tad viņš ir pilns. Tad viss griežam krāns iet. Un tīra ūdens tvertne aizmugurē, kas atrodas arī tieši tāpatās var uzpildīt šeit pa šo vārstu. Līdz komplektācijā nāk arī pārējais galvšās te ar ātro savienojumu un uz vītni. Tā kā vai nu uz vītni vai nu uz trubu. Tā ka mēs varam pievienot trubu un mums ir gatavs savienojums, uzspraužam virsū un pildam ar spiedienu tīro ūdeni. Vai otrs variants atkal ejam aizmugurē, atskrūvējam vāciņu un lejam pa turieni iekšā. Un tad šeit ķīmijas ieskalošanas tvertne. Atveram mēs šeit, bišķīt pieceļam, attaisam fiksatoru vaļā un nolaižās lejā. Tātad ķīmijas ieskalošana notiek neatkarīgi no tā, no kurienes ūdeni ņem miglotājs. Parasti to dara pildīšanās laikā un pie tilpuma apmēram, tad, kad ir pusi no mucas,
Ja būs muca pārāk pilna, var gadīties, kad pie zemiem jugvāras apgriezieniem sūknim būs ļoti grūti iepumpēt ķīmiju iekšā, jo ķīmijas iepumpēšana notiek, sūknis dzen ūdens spiedienu pa šo melno trubu. Viņa nonāk šeit lejā. Atverot šo te krānu vaļā, viņš uz vakuma principu, uz inžektoru principu pierauj klāt no šejienes ūdeni un pūš tālāk mucā iekšā pa šo te caurspīdīgo trubu. Un kas ieiet iekšā mucā, ja šeit mums ūdens spiediens, teiksim, ir gandrīz 3 tonnas un spiež pretī, var gadīties, ka mums pietrūks sūkņa jauda iespiest iekšā. Tā kā, pamatā ir tā, ka, ja pildamies tīro ūdeni kaut vai, pildamies, tuvojās, ja ir ļoti putojoši preparāti, tad pagaidām pusīti un varbūt vēl čučut, un tad ātri iejaucam. Ja ne, tad, ja nav nekādi putojošie, un droši var laicīgāk jau, tad visu sūknējam tīro ūdeni, pārgriežam šeit uz ķīmijas ieskalošanu, kamēr sūknis sūc tīro ūdeni un dzen caur šo te trubu. Viņš vienlaicīgi uzpumpē gan tvertni pa šejieni, gan tajā pašā momentā mēs šeit iejaucam ķīmiju, lejam iekšā un atgriežam vaļā, un viņš visu sūc un rauj līdzi klāt. Tādā veidā vienlaicīgi notiek gan miglotāja uzpilde, gan ķīmijas ieskalošana. Tad šajā momentā šeit mēs redzam, šis ir kanniņas skalotājs. Ja mēs esam ķīmiju jau salējuši, izlējuši, uzliekam kannu virsū, šeit atspiežās un viņš ar rotējošo sprauslu izmazgā visu kannu, liekot ķīmiju, to izmazgāto ūdeni, viņš arī iesūc iekšā un aizlaiž uz miglotāju. Pēc tam, ja mēs gribam šeit visu apmazgāt, izmazgāt, 1/2, šeit ir pistole, vienkārši šādi nospiežam un ar spiedienu noskalojam, bet šeit nebūs tik intensīvs spiediens, tāpēc ir šās te aprīkojums, šeit ir rotējošā sprausla arī galā, un šeit ir ātrais savienojums. Tas nozīmē, mēs aiztaisam viņu ciet, šo te savienojumu attaisam vaļā, uzspraužam pistoli, nofiksējam un spiežam. Un šajā momentā viņš pa šo te rotējošo sprauslu griež un izskalo visu riņķī. To mēs esam, teiksim, izmazgājuši visu. Šito ņemam nost, liekam atpakaļ, kur viņam jāstāv. Šito taisam ciet, kortīti priekšā, viss ir ieskalots. Šitais, ja mums bija vaļā, aizvaram ciet, viss ir izrauts tukšs, ceļam augšā, lecam traktorā un esam gatavi darbam.